Ugunsgrēks bija 14-15 minūtes atpakaļ. Ar jums Edgars Aivars, Ķengraga departamenta ugunsgrēka eksperts. Iespējams, ka ugunsgrēks ir sācies no šī izsmeļņa, kuru ir izmetis kāds neatlaidīgs smēķētājs. Volkswagen Passat šoferis izņēma ārā paklāju un sākas sist uguni ar spēku. Ugunsdzēsēji bija apjukuši un sākuši dzēst citu angāru. Jā, pēdas ir palikušas kaut kādas. Acīm redzot, kāds ļaundaris nav gribējis, lai ugunsdzēsēji nodzēš ugunsgrēku un izgrauz caurumu. Iespējams, tā bija žurka. Vējš nāk no turienes. Sūdīgs kuģīts Edgars Aivars, Artūrs Lapīnskis, Edartīvīts.